Dabā ir visas krāsas, formas, noskaņas un mainīgums. Tam tikai jāļaujas un jārada. Tāda ir mākslinieces no Kuldīgas Kristīnas Šimpermanas pārliecība. Līdz šim mākslinieka lielākoties veidojusi mazu formu darbus mālā. Tagad viņa no šī iepazītā materiāla izveidojusi dārza gaismas objektus. Turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Sauc mani par kaismu, lūdzu. Šādi mākslinieca Kristīna Šimpermane nosaukusi savu jaunāko izstādi, kurā baltais māls pārvērsts gaismas ziedos. Bet ierosmi lampu formām, krāsām un gaismām rasta dabā, īpaši peldēs ventā visos gada laikos. Nu re, pamatā tai lampai ir šitik mīksta māla masa, kuras es izveidojas formā un nu, sarunājas, lai viņa stāv tā. Darbnīcu Kristīna ierīkojas savas mājas pagalmā, kuru pamazām veido par jaunu kultūru vietu, tāpēc vēlējusies tās noskaņas, kas ir darbnīcā, iznest dārzā. Un dārzs tie ir silti vasaras vakari ar lampām un gaismas spēlēm, un Kristīna arī spēlējas ar glazūru, faktūru un zeltu. Tāds pacietīgs darbiņš, lai gan tā zelta uzklāšana jau ir jau tādi svētki. Jo tas viss lielais melnais darbs ir izdarīts. Pēc tam lampai vēl trešo reizi ceļš uz cepli, aptuveni 20 stundas, 750 grādos. Pavisam radīti 7 gaismas ziedi. Pirms tie ieņem savas vietas dārzā, tie aplūkojam izstādē Kuldīgas vecajā rātsnamā. Cik forši tikai rudenī, vasarā. Darbi tapuši mēnešu laikā, Kristīna saka, tas bija intensīvs darbs. Lielākā slodze bija ceplim, kurš strādāja teju bez apstājas. Bet izstādes iekārtošanā svarīgi ienest arī sajūtu par galveno iedvesmotāju – dabu. Tad, kad es viņus gatavoju, es nedomāju par kaut kādu konkrētu augu. Tas vairāk ir par to kaismi, nu, ka tā ir tā, nu, ka tas plaukst manī, ka tas ir kaut kas, kas... Nu, ko es uzsūcu un pēc tam es atdodu. Un tā ir tā miedarbība arī ar to dabu. Tā es to saprotu. Es tikai tāds sūklis tā sasūcu un tad es tajos darbos es to redzi atdodu. Manuprāt, divas lietas. Viena ir tāda plaukstoša ūdens roze, nu, dažādas, un otrs arī tādas tā kā uguntiņas, uguns liesmiņas, kas izstaro no zieda. Tā gaisma, ko pati Kristīna nes, un tā krāsēnība, kas ir viņā tas radošums. Tā radošuma dzirksts. Tu apsteigā visas lampas. Un liekas, no kurienes vispār kaut kas tāds, pilnīgi neredzēts, kaut kas unikāls, ļoti orģināls. Un Kristīna, man liekas, katram savam darbam piešķir kaut kādu pilnīgāko maģīgs. Sirds mana sirds, cik izslābi sēs, pēc tavas klābumēs. Kristīna Šimpermane darbojasies dažādās mākslas jomās, šobrīd vairāk pazīstama kā rotu dizainere. Viņas darbnīcā top arī trauki. Izstāde sauc mani par kaismi, lūdzu. Kuldīgas vecajā rātsnamā būs līdz 6. jūnijam. Ieva Benefelde, Lanspēršvits, Skrundas televīzija.